Tās uzbrukumā Batņa nespēja arī paņemt līdzi. Esam atpakaļ arī aizsardzības zonā. Metiens neizdodas. Kazahstānai tikmēr jau uz otriem vārtiem. Cierkals iet uzbrukuma zonā. Cierkals laužas uz vārtiem. Noteikti pārkāpums nebūs. Kazahstāna spēlētājs meklē Kašči. Nu. Cierkals lauzās uz priekšu. Viņš tika traucēts. Zaudēja balanci. Un nu, uzkrita tieši vārtsargam virsū, arī ļoti nepatīkama epizode Šutovam. Pilnā ātrumā ietriecās viņā Cierkals, redzam šeit uzņēmis labu ātrumu. Cierkals laužās uz priekšu, aizsargs nospēlē pret ripu. Un ar slidām pa priekšu Cierkals ietriecās vārtsargā. Jā, nu tiesa skatīsies, vai nebija vārta gums varbūt pat. Šajā gadījumā, nu, jāpaskatās vēlreiz, vai mēs arī varētu izvērtēt pilnvērtīgi. Bet kāpēc to viņi skatītos, vai apspriestos vispār? Nē, nē, laikam skatīsies, vai nav vārdu gumas, arī galvenais tiesnesis iet skatīties. Jā, tā var arī būt. Jā, būs šī video caurskate. Noteikti arī mums būs tā iespēja caurskatīt. Nu, redzam, ka viskārtībā Šutovu piecēlies tāds... Pārbīļa mirklis šim vārtsargam. Mēs ripu pazaudējām. Nevarēja redzēt no mūsu puses, kur ripa izspruka cauri. Cierkals ar kājām pa priekšu ietriecās vārtsargā. Nu, redzam, ripa slīd. Nu, ripa laikam slīd garām. Kaut gan ripa pārgāja pāri vārtu līnijai. Redzam, kad vārtsargs tiek novākts. Tas ir padevies Cierkalam, un ripa ir vārtos, bet vārti nav vietā. Vārti nav vietā. Nu, ko tiesnieši lēm šajā situācijā, bet nu, Šutovs jau ja vaininieks bija aizsargs, kurš gāza Cierkalu, tad ir vārtu guvums. Nu, tas arī tā izskatās. Nu, jā, bet laikam nespēja tomēr atvairīt ripu. Vārtsargs, nu, ļoti kutelīga situācija. Interesanti būs... Jā, nu noteikuma grāmata tagad būtu jāizvāk, bet kamēr atrast īsto momentu, noteikti tiesneši ātrāk. Nu viņi zina, ko viņi skatās. Jā, jā, tieši tā, un redzam jau, lēmums ir pieņemts, tūt pat arī mums to pasniegs. Vārti! Jā, tāds novēlums kļāviens. Vārti! Cierkals ar savu nu, agresivitāti, jāsaka tā, guva nu, tādus neoriģinālus vārtus. Lauzās uz vārtu priekšu. Kazahstānas izlases spēlētājs viņu gāza. Viņš gan ar kājām novāca vārtsargu. Tā arī var iemest vārtus. Jā, nu mums arī gana liela mācība šajā gadījumā. Bet nu, Mārtiņš Cierkals izceļās ar otro vārtu gumu šajā turnīrā. Jā, nu... Jā, vārtu gums Cierkalam. Redzam, ripa ir. Jā, nu, gana lielā neizpratnē ir arī Kazahstānas komandas soliņš. Visi iespējamie treneri ir komunikācijā ar arbitriem. Bet, kā redzam, nu, šī komunikācija nav tik sekmīga. Gaita Mīros šķietami tulko arī šo tiesnešu lēmumu. Jā, nu, ja viņi nav apmierināti ar tiesnešu lēmumu, viņi jau var challenge ņemt. Jā, vai nebūs vārtsargu bloķēšana? Jā, vai vārtsargu bloķēšana nebūs, jo to viņi varētu ņemt. Šī situācija bija vārtsargu bloķēšana, jo nu, redzējām, ka Cierkals nu, nostum novāc vārtsargu. Un to viņi varētu izmantot kā... Nu, teikšu atklāt, šādu vārtsargu pirmo reizi karjerā redzu. Nezinu, varbūt tev, Herbert, ir bijusi kāda pieredze. Ir bijuši visādi gadījumi. Pie šāda gadījuma ir arī iedots noraidījums uzbrucējam pa ietriekšanos vārtsargā, jo vārtsargam tiešām vispār nebija iespēja atvairīt šo ripu. Cierkals ar slidām pa priekšu, labi to trāpīja kaisargos. Dievs zina, kas būtu noticis, ja viņš būtu nedaudz augstāk trāpījis vārtsargam. Nu, jocīgs vārtu gums, jā, ir bijuši visādi jocīgi vārtu gumi. Saprotams, kāpēc ir vārtu gums, bet es arī saprotu, kāpēc Kazahstānas izlases treneri ir
pilnīgi sašutuši par šādu lēmumu. Jā, nu, šo visu procesu pajautīt, šķiet ir tas, ka Kazahstānas izlases treneri taču, nezinu, angļu valodu, un spēlētājiem nākas to kulkot. Nu, redzam vēlreiz šo momentu Mārtiņa Dzirkala izpildījumā. Un... Jā. Tieši to, ko jau es arī teicu, kad viņi var ņemt challenge, jo Dzirkals nedēva Vācergam iespēju atvairīt šo ripu. Nu, tas laikam vienkāršāk izskaidrojumās. Jā, jā, tas ir precīzi skaidrojums, precīzāk šķietam nevar būt. Tagad tiesneši, iepriekš tiesneši gāja skatīties, vai ripa ir šķērsojusi līniju. Tagad viņi ņem challenge un skatās, un skatās vai Dzirkals bija traucējis Vācergam. Atvairīt šo metienu. Nē, no ar neapbruņotāts var redzēt, jā, ka tomēr ir traucēts. Bet, nu, skatīsimies, klausīsimies, kāds būs verdikts no tiesnešiem. Nav nospēlēts vēl pat 2 minūtes otrajā periodā. Ir ievilkusies šī trešdaļa, būs. Bet, nu, ja rezultāts būs 3-0, tad mums tikai pozitīvi. Man jau likās, ka hokejs ir vienkārša spēle, bet izrādās, ka te ir sarežģījumi. Un ka paši treneri arī netiek galā ar šiem noteikumiem, soģiem. Skaidrs, kad ir šis lēmums jāpieņem. Nu, klausīsimies, ko teiks galvenais tiesnesis. Jā. Un, Dzirkals netraucēja Vācergam atvairīt. Jā, ir ieskaitīts, un mums arī vairāk mums tagad būs Latvijas hokeja izlasē, jo šis coaches challenge trener izaicinājums nebija sekmīgs. Un iespēja spēlēt vairākumā palielināt maču rezultātu. Kur nu vēl labāk? Otro periodu iesākt ar gana pozitīvu sākumu. Un, protams, Kazahstānas līdzjūtēji nevar būt diezko apmierināti. Mums ir problēmas nepārāk. Iemties būs centra iemtienā. Starčenko izcietīs sodu.